Re, viss ēters ir te! Bet kopš vasaras beigām ikdienu saņemam ziņas arī par robežsargu iesaisti migrantu mēģinājumos šķērsot Latvijas-Baltkrievijas robežu un ikdienu valsts robežsardzē uz zaļās robežas, kā arī robežkontrolas punktos. Līdzās kinologiem ir aptuveni 100 dienesta suņi. Viņi izgājuši speciālu apmācību kursu valsts robežsardzes koledžas kinoloģijas centrā un speciālistu vadībā trenēti un gatavoti pārbaudījumiem. Lianna, Lori, Lagerta un citi vārdi, kas sākas ar burtu L, doti 7 vācu aitu šķirnes kucēniem. Pirms aptuveni 2 mēnešiem viņi nāca pasaulē Valsts robežsardzes koledžas kinoloģijas centrā. Šajā metienā tās ir 6 suņu meitenes un 1 suns, katrs ar savu raksturu un īpašībām. Pašlaik rotaļājoties, visi gatavojas pirmajiem testiem. Mums ir jāspēlēs, lai viņi ir droši, lai viņi nāk nebaidās no cilvēkiem, redzot, ka viņi nebaidās. Pēc tam tālāk būs jāpārvar mums kaut kāds šķērslītes, kas ir 15-20 cm augstumā neliels, lai viņi izaugtu visi derīgi dienas. Jā! Viss mācību process ir veidots tā, lai suņi gūtu prieku un paši gribētu līdzdarboties saviem saimniekiem kinologiem. Vidēja gada laikā kinoloģijas centrā piedzimst 30 kucēni, no kuriem apmācībām un dienestam derīgi aptuveni 20. Pagaidām ar šādu skaitu pietiek. Kinologu darbs ir ļoti atbildīgs un par savu profesiju robežsargi to tik bieži neizvēlas. Dažas štata vietas aizvien ir brīvas. Kinologa darbs praktiski viņš netiek pārtraukts ne brīvdienās, ne svētku dienās, ne atvaļinājuma laikā. Vienmēr suns ir līdzās, vienmēr ar suni ir jāpastrādā, jāuztur viņa darba īpašības, lai pēc tam dienestā iegūtu pēc iespējas labākus rezultātus. Par spīti grūtībām kinoloģijas centra pārstāvji uzsver, ka visnozīmīgāk ir veikt vaislas un apmācību darbu tieši pašiem uz vietas. Mēs skatāmies uz suņu darba īpašībām, uz suņu iedzimtajām īpašībām, uz viņu cilstrakstiem, kādi vecāki, vecvecāki ir bijuši, vai šie suņi tiek izmantoti valsts iestāžu uzdevumu pildīšanai. Tas jau ir rādītājs, ka arī pēcnācēji iegūs mums nepieciešamās īpašības. Pieņemam dzemdības, redzam, kā viņi aug, redzam, kā attīstās. Katrs kucēns, katru apmīļot mēs varam ar katru atsevišķi padarboties. Un tas ir ļoti svarīgi. Varam arī pastāstīt par katru kucēnu, nododot pašam kinologam. Cik viņš ir drošs, ko viņš var, kā viņš spēlējas, kā pārvar šķēršļus. Kucēnu vārdus jau nākamnedēļ ierakstīs pasēs un veiksmīgi nokārtojot pirmās pārbaudes, viņi varēs sākt konkrētu specializāciju apgūšanu – cilvēku narkotisko vielu vai sprāksvielu meklēšanā. Man rūkos itū breidi ir lukrēcija, ja hoči jai tagad ir tikai 2 mēneši, jau pēc pusotra gada, jei, jos mosas ir brots, sorgos Latvijas rūbežu. Ausmas frukta Vitālijas Duda Renoks, Latgales regionālo televīzija.